Šajā brīdī mēs ieklausīsimies šodienas lozungā no jaunās derības. Tie ir vārdi no Jāņa evaņģēlija 3. Nodaļas, kur 7. Pantā Jēzus sarunā ar Nikodēmu viņam saka: Nebrīnies, ka es tev sacīju, jums jāpiedzimst no jauna. Visvarenais un mūžīgais Dievs, šajā vakarā mēs atkal Tev gribam pateikties par Tavu vislielāko dāvanu, ko Tu mums cilvēkiem esi devis. Un tas ir ne tikai tas, ka Tu esi mūs radījis un izveidojis, ka mēs vispār varam būt šajā pasaulē, bet Tava pati lielākā dāvana ir Tava īpašā klātbūtne, ko mēs esam varējuši piedzīvot Kristu. Jo tieši viņā mēs ieraugam Tavu nodomu, kādēļ Tu esi mūs radījis. Bet vēl vairāk mēs viņā atrodam savu īsteno glābēju. Apzinoties, ka šajā pasaulē ir daudz, kas vēl ar vienu nepilnīgs, nepabeigts, arī mēs paši esam apveltīti no Tavas puses ar milzīgām spējām un varēšanu, un tai pašā laikā mums tik grūti iet ar to, lai mēs tās izmantotu labiem un vērtīgiem mērķiem un nolūkiem. Pasaulē, kurā ir tik daudz iekšēju un ārēju spēku, kas mūs tūra savā gūstā, kas negrib mūs atlaist. Vai tās būtu dažāda veida atkarības vai dažāda veida ilūzijas, dažādas sāpīgas pieredzes, pagātnes notikumi, nākotnes, pārpratumi. Katram tas ir kaut kas savs. Reizēm pavisam iekšējas, reizēm arī ārējas lietas, kas mūs padara nebrīvus, kas neļauj mums būt tādiem, kāda mēs patiesībā varam būt. Un tieši šādos apstākļos, kur mēs netiekam galā, kur mēs nevaram paši sevi izglābt un paši sevi izmainīt, Tu esi nācis pie mums. Tu esi nācis pie mums un devis mums jaunu cerību, jaunu pamatu, jaunas iespējas. Un tā ir Tava absolūtās žēlastības un tīrās žēlastības klātbūtne, kuru mēs pamanām un piedzīvojam Kristu. Viņā Tu parādīji visai pasaulē to, kāds Tu patiesībā esi. Un kas ir tas, ko Tu īstenībā vēlies? Nevis tiesāt, nevis atstumt, iznīcināt, vienkārši pasludināt spriedumu, bet patiešām izglābt. Un Tu esi bijis gatavs un esi gatavs maksāt lielu cenu, vislielāko cenu, lai tiešām šī glābšana būtu iespējama, lai mēs varētu droši zināt, ka mēs Tev piederam un piederēsim. Ļai mums to saprast, kungs, ka patiešām pestīšana ir Tavs darbs, ne mūsējais. Un ka tieši par to jau arī Kristus runā šeit ar Nikodēmu, cilvēku, kas bija naktī atnācis jautāt pēc mūžīgās dzīvības, mēģināt saprast, mēģināt uztaustīt ceļu. Kristus viņam tik skaidri to parādīja, ka runa nav par to, ka mēs kaut kā mazliet mēģinam savā spēkā uzlabot savu dzīvi, kaut kā vēl vairāk pieliekam klāt pie saviem labajiem darbiem. Tas nav mūsu darbs. Nedz mūs pašus radīt, nedz mūs arī pāradīt. Tas ir tā it kā piedzimstot. Neviens mēs neesam pūlējušies, lai mēs šajā pasaulē ienāktu un piedzimtu. Tas ir savā ziņā vienkārši noticis ar mums. Tāpat arī mēs piedzimstam no augšienas, no Tevis. Un tas ir Tavs brīnums. Un tāpēc mēs Tevi lūdzam, un tāpēc mēs Tevi piesaucam un meklējam, un tāpēc tā ir pati lielākā dāvana, ko Tu esi mums devis. Šī iespēja nākt pie Tevis un piedzīvot, ka Tu esi tas, kas liec mums piedzimt no augšienas, kas mūsu nesaprašanu, brīnīšanos, nezināšanu pārvērt par pieredzi, kā tas ir, ka Tu patiešām mūs izglābi. Gan ļoti praktiskos veidos, gan pārvisam šajā garīgajā ziņā, ka Tu mūs maini, Tu mūs radi no jauna. Un to mēs tiešām šovakar lūdzam. Starp visām tām pārējām lietām, ar kurām iespējams šobrīd esam ļoti aizņemti un varbūt par ko īpaši sāp mūsu sirds. Arī tās mēs liekam Tavās rokās, kungs, jo Tu esi bieži vien vienīgā mūsu cerība,
Vienīgais, ko mēs varam piesaukt un uz ko mēs varam gaidīt tad, kad visi mūsu spēki ir izsmelti. Jā, arī ar to visu mēs nākam tavā priekšā un tomēr mēs lūdzam cauri tam visam un vēl bez tā visa un pāri tam visam. Mēs lūdzam tevi, lai pie mums notiek tas, par ko toreiz Kristus runāja. Kā arī mēs varam katru dienu no jauna piedzimt no tava gara, ka mēs varam dzīvot no tava gara un tavas klātbūtnes. Mīļais Dievs, tev gribam mēs piederēt ar visu sirdi un dvēseli, ar visu, kas mēs esam. Pieņem mūsu un mūsu mīļos, sargā arī viņus, sargā ikvienu, kas mēs kopā piedalāmies šajā lūkšanā. Es ar mūsu tautu, es ar mūsu valsti, ar mūsu laikmetu, ar visu šo pasauli, kungs. Jo bez tevis mēs nenieka nespējam darīt, bet ar tevi visas lietas ir iespējamas. Ļauj šajā apziņā mums šovakar atpūsties un tad atkal celties jaunai dienai. Bet pār visām citām lietām, mēs tevi lūdzam ar tiem vārdiem, kurus Kristus mums ir mācījis un ļāvis lūgt. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība. Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neievedi mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen.